Līdz ar Latvijas iestāšanos Eiropas Savienībā arī daudzi latvieši savu karjeru veido Eiropas Savienības institūcijās. Latgales reģionālās televīzijas kolēģi Briselē tikās ar 4 latgaliešiem, kuri jau vairākus gadus veic pienākumus kādā no tām. Lai gan strādājot Briselē tiek pārstāvāts Latvijas intereses, domas par atgriešanos dzimtenē ir atšķirīgas. Inese Zani, Jeļena un Nikolais nāk no Latgales un jau vairākus gadus dzīvo Briselē veikdami pienākumus kādā no Eiropas Savienības institūcijām. Tā kā Beļģijā ir izplatīta parku kultūra, pusdienu pārtraukumā sarunai tikāmies tieši 50 gadus parkā. Es kā to uzturu, mēs neesam nekādi emigranti. Mēs esam valsts dienestā, mēs strādājam Latvijas interesēs, tikai ne Latgalē, ne Rīgā, bet Eiropas Savienībā. Lai gan Briselē aizvadīti daudzi gadi, dažiem jau aptuveni 10, viņi joprojām aktīvi seko līdzi notiekošiem Latvijā, kā arī saglabā savu latvisko identitāti. Dažkārt šķiet, ka tās problēmas, kuras Latvijai šķiet ļoti, ļoti svarīgas un ļoti tādas netrisināmas, ka viņas ir diezgan mazas, piemēram, no šajienas skatu punktu. Mana mamma ir politikas skolotāja. Krāsavas ģimnāzijā, un mēs ar viņu bieži apspriežam, kas notiek. Līdz ar to es sekoju, protams, netik rūpīgi, kā varbūt daudzi citi, un netik rūpīgi, kā es sekotu, ja es dzīvotu Latvijā. Tomēr atbildes uz jautājumu, vai kādreiz plāno atgriezties dzimtenē, ir neviennozīmīgas. Es personīgi domāju, ka es, protams, atgriezīšos, jautājums tikai par laiku. Kad? Mans mīļotais cilvēks nav no Latvijas, līdz ar to mums ir vieglāk tā kā, būvēt to kopīgo dzīvi ārpus mūsu abu tā kā, dzimtenēm. Raugoties no tāda profesionālā skatu punkta, es nezinu, vai es varētu Latvijā darīt to pašu, ko es daru šeit. Man liekas, ka arī, ja tev ir tā minimāla alga, kā piemēram man ir strādāt Eiropas institūcijās, vienalga, tu vari atļauties vairāk nekā Latvijā ar Latvijas minimālo algu. Briselē aktīvi darbojas arī latviešu kopiena, kurā tautiešiem ir iespēja satikties kopā un piedalīties korī tautudieju kolektīvā, kā arī citās aktivitātēs. Svetlana Dudarenaka, Ilze Kišenko, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.